Kopš Latvijā sākušās pedagogu valsts valodas zināšanu pārbaudes, Liepājā darbu pavisam vai uz laiku zaudējuši 15 skolotāji. Daļa no šiem pedagogiem ilgstoši slimo un viņiem izsniegto darba nespējas lapu pamatotību vērtē veselības inspekcija. Mācība procesu skolās gan tas nesot ietekmējis, atstādināto pedagogu vietā atrasti citi, un neviena mācības stunda šī iemesla dēļ nav tikusi atcelta. Vairāk Harkots Pakalns no TV Kurzeme. Liepājas trešajā pamatskolā, kurā mācības notiek bilinguāli, valsts izglītības satura centra sāktās valsts valodas pārbaudes izrādījās nepārvarams šķērslis septiņiem pedagogiem. Trīs skolotāji pašlaik ir atstādināti no darbā līdz 5. jūlijam. Viņam ir dots laiks, lai uzlabotu latviešu valodas prasmes. Diemžēl fakts ir tāds, ka vēl četri skolotāji pārtrauc paši, pārtrauc darba attiecības ar 28. aprīlī. Jo viņi patstāvīgi pieņem lēmumu, ka tātad labāk vispār nestrādāt skolā, nekā tātad bišķiņ pamacīties. Vēl četri skolotāji šādu pašu ceļu gājuši arī Liepājas 7. Vidusskolā. Būtiski ir tas, ka šis te dabiskais atsijāšanas process ir sācies. Mums bija ļoti atklāta saruna ar cilvēkiem, kuri ir atklāti pateikuši, ka viņi nespēs to izdarīt. Mēs esam pārtraukuši darba tiesiskās attiecības. Vēl trīs šīs skolas pedagogi pagaidām nav nokārtojuši pārbaudes, tostarp divi no viņiem ilgstoši slimo. Mācību iestādes direktoram šī padoto ilgstošā prombūtne šķitusi aizdomīga. Tāpēc viņš lūdzis veselības inspekciju izvērtēt slimības lapu izsniegšanas pamatotību. Es uzskatu, ka šie trīs skolotāji ļaunprātīgi manā izpratnē ir izmantojuši likuma robus, proti tajā vietā, lai nokārtot pārbaudi, un tas ir pašsaprotami zināt latviešu valodu, un tā pārbauda absolūti nav sarežģīta. Nu, viņi ir izvēlējušies ceļu, ko sauc par slimības lapu. Pat labam jau kopš aprīļa sākuma inspekcija ir pieprasījusi šo pedagogu ģimenes ārstiem personu medicīnisko dokumentāciju un ir uzsāktas trīs atsevišķas pārbaudes. Plānots, ka pārbaudes būs pabeigtas jūnija sākumā, un pārbaužu laikā inspekcijas ārsti, eksperti darba nespējas lapu izvērtēšanas procesā skatīs pacienta vizīšu ierakstus, veselības sūdzības, nosūtījums, ja tādi ir bijuši uz tālākiem izmeklējumiem pie speciālistiem, šo te izmeklējumu rezultāts. Citus iesniegumus par aizdomīgiem skolotāju slimošanas gadījumiem inspekcija līdz šim nesot saņēmusi. Mācību procesa nepārtrauktību abās minētajās skolās gan tas nesot būtiski ietekmējis. Labais stāsts ir tajā, ka skola strādā. Tā pedagoga vietā, kurš ir uz slimības lapas, tad mēs esam atraduši jaunu skolotāju, tā kā mācību procesu notiek. Diezgan tāda pat traģiska situācija, varu teikt, ir ar matemātikas skolotāju. Tā pēkšņi atrast cilvēku, īpaši tagad maijā, kad ja tūlīt būs visi tie eksāmeni, valsts pārbaudījumi, atrast matemātikas skolotāju, kurš ir gatavs strādāt vēl ar pilnu slodzi trešā skola, gandrīz nav iespējams. Mēs ļoti labi zinām, ka skolas administrācija ir jau vakanči tādos jaunu pedagogu meklējumos, un cerams, ka līdz pat jaunajiem mācību gadam, tad arī tiks atrasti jauni pedagogi, kas varēs nodrošināt mācību procesu. Vēl viena pedagoģe nenokārtotās valsts valodas pārbaudes dēļ darbu zaudējusi Liepājas pirmskolas izglītības iestādē Liesmiņa. Izglītības pārvaldē gan norāda, 15 skolotāju iztrūkums aptuveni 800 pilsētas pedagogu saimē nesot liels skaitlis. Tāpēc situāciju uzskatīt par ārkārtēju nav iemesla. Argots Pakalns, Aigars Brečs, Justs Kurvins, TV Kurzeme.